Ja janvārī no nelikumīgas robežas šķērsošanas atturētas 5 personas, martā, kas vēl nav pat pusē, vairāk nekā 300. Valsts robežsardzes Daugavpils pārvalde atbild par teju visu Latvijas-Baltkrievijas robežas uzraudzīšanu. Pārsvarā tie ir vīriši, gadu vecumā no 18 līdz 35 gadiem. Pārsvarā viņi pārvietojas grupas, bet pēdējo laiku mēs pamanījām, ka bija arī atsevišķi gadījumi, ka pa vienam, divam personam. Robežsargs skaidro, šādi viņi mēģina pārbaudīt, kāda reakcija sekos. 3 personām šogad nav atteikta humānā palīdzība, viņi nogādāti slimnīcā. Tagad gan augstais laiks ir beidzies, sniegs un ledus tikpat kā izkusis. Daugava robežpārkāpēji nav sevišķi iecienījuši, taču gadījumi, kad šeit Latvijas krastā no gumijas laivas izkāpj pāris robežpārkāpēji, ir. Viens konstatēts arī šogad. Žogs izbūvēts sauzemes posmā, infrastruktūrai gar un uz ūdeņiem vēl jātop. Gar Daugavu kameras vietām jau agrāk salikuši robežsargi, optiskā kabeļa un tai nepieciešamās infrastruktūras darbus Latvijas valsts radio un televīzijas centrs plāno sākt šogad. Vēl šeit robežsargi gaida patruļtakas un 6 novērošanas torņus. Robežsargi paši nereti lāpa caurumus gatavajā žogā, taču ir arī izņēmumi. Bija gadījumi, kad bija izgriezts caurums, personas nelikumīgi šķērsoja valsts robežu caur to caurumu, un pēc tam aiz viņiem kaut kas aizslēdza to caurumu. Iespējams, lai viņi atpakaļ nevarētu atgriezties. Baltkrievijas robežsargi arī izplata propagandas video, kurā krieviski runājoši vīrieši apgalvo, ka uz Latvijas robežas gandrīz vai nomiruši. Tas, ka februārī aizvadītajās Baltkrievijas parlamenta vēlēšanās nav varējis piedalīties neviens opozicionārs, ļauj secināt, ka režīms kļuvis tikai represīvāks, vērtē Latvijas ārpolitikas institūta pētniece. Atslēgas šobrīd vairāk ir Krievijā, nekā tajā sankciju mehānismā, kas tiek piemērots pret Baltkrieviju no Eiropas Savienības valstu puses. Kādu laiku nevaram runāt par to, ka Baltkrievija ir neatkarīga valsts, jo tā šobrīd atrodas de facto Krievijas okupācijā. Hibrīd uzbrukums Latvijas, Lietuvas un Polijas robežām ir vairs ne tikai Lukašenko atbilde Eiropai pēc tās nosodījuma represijām saistībā ar iepriekšējām prezidenta vēlēšanām, bet visticamāk arī daļa no kādas kopējas Krievijas operācijas. Tās priekš pētniece. Uz Baltkrievijas un Krievijas pēc dienestu sadarbību ikgadējā pārskatā norādījis arī Valsts drošības dienests. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.